Ja tiešām būtu es tik gaišs, cik gaišs es dažreiz liekos, ja būtu es tik skaidrs, cik skaidrs es gribu būt, tad daudzkārt dziļāk no sirds man prieku nestu par to, ko tagad jūt. No tumšiem dziļumiem uz augšu spēks man skūsā, un kopā debesis un elle manī mīt. Cik bieži zelts mans melns kļūst manu dienu rūsā, un naktī vēršas rīts. No tūkstošu pretrunām es savu gaismu rodu, kaut bieži dārzā vīs tik puķi man un koks, es ņemdams zaudēju, un pazaudējis rodu. Ap mani apburts loks, vai tumsā dvēselē ir jānogrimst, lai spētu pēc gaismas viņa alkt un ilgas augšup celt? Vai jākļūst nelietim, lai iemīlētu svēto? Kā tas var sirdi celt? Par katru prieku man reiz bēdām jāmet ziedu, par katru draudzību man naidu jāizbrien, bet tikai tāpēc es par mīlu dziesmas dziedu, lai tomēr būtu viens. Es ceļu slavēdams pats simtkārt maldos klīstu, kaut sauli meklējot man augšup ceļas skats. Es zvaigznes suminu un viņu mirdzu šķīstu, bet naktī brienu pats. Ar kādiem pinekļiem ir sapīts man kājas, ar kādiem lastiem gan ir apkrauts reiz manas gars? Vai Dievs nekur nav uzcēlis man gaišas mājas, lai sirds tās atrast var? Es nezinu, mans Dievs, vai kādreiz saprast ļausi, kam šajā pasaulē reiz lik piedzimt man? Kam sirds man šūpojas un reizēm nodrab gausi, kā rudens vētrā zvans? Vai tāliem kuģiem es lai rādu ceļu tavu, pats viņu nespēdams un nemācēdams iet? Tā bite rudenī kaut nespēja atrast dravu, par dravu tomēr dzied.